Gribētos, lai manis uzburtā krāsu pasaule sagādā prieku. Tā savu nu jau nopietnu aizraušanos ar gleznošanu komentē 25 gadus jaunā māksliniece Marija Leina. Sadzīvojot ar iedzimtām veselības problēmām, jau kopš agras bērnības Marijas attīstībā liela nozīme bijusi dažādām radošām nodarbēm. Viss notiek intuitīvi. Kā atzīst Marija, viņa nezīmē, bet rotaļājas ar krāsām. Krāsas viņa izvēlas pati. Un parasti viņa nekad nedomā, ko viņa gleznos. Ja? Viņa nu, krāsas, teiksim, krāsu kaste, viņa paņem, kuras tajā brīdī viņai liekas uzrunājošas, viņa paņem, mēs izspiežam tās krāsas, es viņu atstāju vienu pati, un tad tas viss arī notiek. Viņai, teiksim, nav tā, ka es tādu māksliniece, ja, un es to nezinu, ko vāru, un es kaut ko tur protu. Nē, viņai ir radošais process gan dziedāšanā, gan arī, teiksim, kad viņa glezno. Paralēli gleznošanai Marijai patīk muzicēt. Tas meitenē palīdzēs iemācīties ātrāk runāt un apgūt vairākas valodas. Marija šobrīd ar vecākiem dzīvo un arī strādā Francijā. Gleznošanas iemaņas papildinājusi meisterklasēs, kā arī piedalījusies vairākos bērnu zīmējumu konkursos. Viņas gleznas izmantotas arī biedrības dramaturgu asociācija Lugu krājumos. Tad, kad es vadu šo projektu Lugu krājums, Lugu konkursu Lugu krājums, un es sēdēju, es kā tagad atceros, es sēdēju uz dīvāna, domāju, man vajag mākslinieku, un tā ir liela nauda, un kur es viņu ņemšu, to mākslinieku, ja? Un tieši stāvēju šī glezna, jo tā ir dāvana tētīma jubilejā, un viņa man tā draudzīgi, tā starp citu saka, nu, ja tu gribi, un ja tev patīk, nu, ņem to gleznu. Lai savulaik meitai iemācītu skaitīt un rēķināt, Birut radījusi īpašu metodi, ko vēlāk arī izdevusi grāmatā. Marija man teica tā, nu uzraksti grāmatu, lai arī citi bērni var iemācīties saskaitīt. Un man nebija tāda doma, tā ir Marijas ideja, un es domāju, nu kāpēc ne? Marijas Lēnas darbi Rāņu Naspazīs mājā Rīgā skatāmi līdz septembra beigām. Līga Gaigala un Artjoms Kočerjāns, Latvijas televīzija.